harmonijā, perfektā balansā vīrišķam un sievišķam. Tam ir jābūt atspoguļotam mūsu kalendārā, un tāpēc mums vajadzēs šo kalendāru vēl pilnveidot un mūsu divsaziņas dievestības šeit kalendārā izpaudīsies drīz vien labāk. Jo lieta vēl ir tāda, kad runa jau īsti manā pasaulē nav. Nec par Jumi, nec par Māru, nec par Laimu. Kā konkrētām personām. Tā ir enerģija, pie kuras mēs pieslēdzamies. Lai gan, protams, varbūt, ka tur arī ir kādas konkrētas dievišķas personas, kuras spēlē datorspēles ar mums. Un mēs esam bio vadīti matērijas objekti, ar kuriem viņi īsteno šīs pasaules ieceres. Kāpēc gan tā nevarētu būt? Bet runa ir par to, kad pazaudēju domu. Nu jā, tas bija par Jāņiem un Mārteņiem un Ūsiņiem atcerējos. Un lieta ir tā, ka tad, kad es runājos ar augstākiem spēkiem, es nesaku Māra vai Laima, bet to var noteikti darīt, ja tas iedot to tīro toni, pieslēgties. Bet kardināli pavisam kaut kāda cita metode ir šī. Lai gan viņa ir līdzīga zviedru rūnu metodei. Bet šī ir daudz precīzāka un gaiši pamācoša. Viņa ir pedagoģiska. Un viņa tiešām ir, šī metode ir rāmavas metode. Lietojot šo grāmatu, es nokļūstu rāmavā. Man ir pilnīgs miers un es nomierinos un es gūstu atbildes uz maniem jautājumiem. Ir tās rūnas, kuras metot, tā kā var no parasta žagara zara uztaisīt rūnas ar zīmēm, kurām ir tulkojumi, un tās metod arī var būt atbildes uz saviem jautājumiem, lai būtu divsaziņā. Un konkrētiem jautājumiem var dabūt konkrētas atbildes. Kas ir tieši saruna ar augstāko spēku. Bet šī grāmatā metoda ir sekojoša. Es te pazaudēju tās kapteikas. Kā tā grāmatas saucās? I Ching. Viņa dara... Or Book of Changes. Visiem tur, nu vai mēs tur... Viņa īstenībā krievi, ir ķīniešu. Vai un tāpēc droši vien ķīnieši arī ir visbagātākie tagad un pārņem. Ķīniešu tā, nu tā arī tā zīlēšanas viņiem metoda, kaut kā tur strīpiņas un punkti. Jā, es tūlītos to parādīšu tieši. Un... Lai īstenotu šo metodi, ir vajadzīgs tikai trīs kapeikas. No kurām vienu es pazaudēju te. Un tieši man patīk lietot šitās dāņu ripiņas, kurām ir caurumiņš. Bet var lietot jebkādas, protams. Kad tik viņām ir divas puses, un tad vienu šo pusi mēs paņemam par divnieku un otru par trīnieku. Atceramies tikai, kura ir kura. Un tad mēs viņus... Man patīk šī koka krūzīte. Mēs iemet viņus iekšā. Un sakra.
un es izmetu viņus uz galda. Un tad es saskaitu, cik tās trīs kapēkas ir izveidojušas kādu skaitu. Sanāk no 6 līdz 9. Vai no 6 vai 7 vai 8 vai 9. Bet es varbūt tās nepateicu pedagoģiski pareizi secību. Pa priekšu man ir jāatrod tas jautājums, uz kuras vēlos atbildi. Ja? Un jānoformulē. Tas jautājums diezgan skaidri ir jānoformulē vēlams, ja vēlas kūt skaidru atbildi. Akal tā kā pie zelta zivtiņas. Tomēr ir drusku jāzina, ko mēs vēlamies un jāuzdod jautājumus attiecīgi. Un to jautājumu pieraksta uz kādas lapiņas. Un tad sešas reizes met šitā tās kapēks, ja? Un pēc tam ir vajadzīgs zināt, ko viens no tiem cipariem kādu strīpiņu veido. Tātad septiņnieks, astoņnieks, vai nepareizi parādīju, šitā jārāda. Tātad septiņnieks un astoņnieks neizmainās, bet sešinieks un deviņnieks izmainās, jo sešinieks, kas ir pārtrauktā strīpa, pārveidosies pa nepārtraukto, un deviņnieks, kas ir nepārtrauktā strīpa, pārveidosies pa pārtraukto strīpu. Un tātad, ja ir sešinieks vai deviņnieks jūsu metienā, tad jums būs divas atbildes jānolasa. Bet ja jums ir tikai septiņnieki un astoņnieki seši uzmetušies, tad jums būs viens cipars par atbildi tikai. Un tad mēs skatāmies, šeit tie seši, šeit ir piemēram viens piemērs, ja? Kā izmetot strīpes ir iznācis šitāds te. Un tad skatās šo apakšējo, kur ir trīs pārtrauktas strīpes, ja? Un apakšējie ir šeit. Un tātad tas ir kun. Tātad šī rindā tas atradīsies. Un tad mēs skatāmies šito, kur ir augšā pārtraukta, apakšā augšā pārtraukta un divas nepārtrauktas, ja? Un to mēs skatāmies šeit. Augšā pārtraukta un divas nepārtrauktas ir tui. Un tad mēs skatāmies kun tui un dabonam 45. Un tātad uz šo atbildi, kas izskatās šādi, ir 45 atbildi, ja? Uz jautājumu. Paspēja iefilmēt. Un ko tad mēs daram ar to 45? Tad mēs, varbūt tās to grāmatu var iefilmēt. Priekš arī šit ir priekšvāks. Vāks. Un šeit tad sākas tās atbildes, ja? Nu te sākas, te ir pirmie 13. Man mums bija 45, ja? Mēs skatāmies. Un 45 mums ir šeit. Un tad uz to atbilde ir gathering together, massing, sapulcēšanās, pulcēšanās, kopā nākšana. Ja? Un 174. Lapas pusē mēs varam izlasīt pilnu šo atbildes versiju. Un šeit sākas tā atbildes versija, viņa uz dažām lapas pusītēm ir. Un šajā tekstā jūs varat izlasīt atbildi uz savu jautājumu, un viņš ir ļoti, ļoti jauks. Viņš ir pat vissliktākās vēstis, tie tiek paskaidrots arī palīdzot saprast, kā varbūt varētu viņus novērst. Un kā darīt, lai būtu vislabākās ceļš arā šajā situācijā, par kuru jūs uzdodat jautājumu. Un viņi arī pateiks, vai izdosies, vai neizdosies, vai bieži vien pat tiek minēti datumi un mēneši, un
un ļoti konkrētas ir man bijušas pieredzot šīs atbildes. Un ārkārtīgi nomierinoši, ārkārtīgi nomierinoši. Un es gribu pateikt, ka tas, ka mums latviskajā dzīves ziņā nav šādas dzīvās sadzīves metodikas, ir diezgan briesmīgi. Un starp citu taisni toreiz, ka mēs bijām ar Vāciešu muzejā, tad bija tā sieviete no Vaka, kura pieteicās pārtulkot šo grāmatu. Kā viņai bija vārds? Bet bundziniec. Jā, jauna, skaisti, spēcīga. Viņa arī teologus beigusi. Un, bet viņa gribēja, es viņai apsolīšu visu šo grāmatu uztaisīt PDF, bet nu man nav bijis laika to izdarīt, lai viņa var pārtulkot. Un tad es viņai ieteicu viņu nopirkt internetā, jo tas nav nemaz dārgi. Kaut kādus $10 tas maksā. Bet tas, to viņa negribēja darīt. Nu, un tā tas palika. Bet pārtulkot šo grāmatu būtu ļoti vērtīgi, jo tad cilvēki varētu būt atbildes uz visiem jautājumiem. No augstākā spēka. Un tas ir tik smieklīgi vienkārši. Tas ir šokējoši vienkārši, un tas ir viens no pierādījumiem tam, ka mēs tiešām esam dievsaziņā un dievpasaulē. Un jūs varat uzprasīt tādas lietas, kur tiešām jūs zinat atbildi arī. Un pārbaudīt to. Tas ir diezgan šokējoši, kā tas strādā. Un tieši tad, kad es sāku ar šito pielietot, es sapratu, ka nu, tiešām tas ir ļoti reāls. Reāla metodika un ļoti reāla saziņas forma. Un tas ir taču vienkārši burvīgi. Kad augstākie spēki par mums gādā. Svaigi tikai sazināties ar tiem. Un tas ir tas, ko es vēlējos šodien pateikt jums un pastāstīt. Būsim Dievā visi pēc iespējas. Un tagad mēs dosimies uz Jumju Māras mielastu, kas šeit mums ar dievpalīgu ir sarūpēts. Un pēc tam būs izumos mīles pāru rituāli dievnīcā. Un pēc tam būs uguns rituāls un dejas. Sēnkultūras daņķi, Latviju daņķi, izumos Latviešu biedrības sētā. Lai svētīga ir arī jūsu dzīve un veidojiet to paši dievsaziņā. Lai top